Liepājas Vaņodas dzelzceļa līnija mūs aizved 19. gadsimta otrajā pusē, taču šis bija viens no posmiem Krievijas impērijā uzbūvētajā maršrutā Liepāja-Romni, bet tagadējā Latvijā viena no pirmajām dzelzceļa līnijām. Šobrīd tās vairs nav, daļā vairs nav arī sliežu, kā liecinieces vēl saglabājušās staciju ēkas. Mēs piestāsim trijās, divas vecākās, kuras pieredzējušas šī dzelzceļa pirmsākumus, Priekule un Vaņoda, bet trešā jaunāka. Paplaka. Viena no tām uztur vairs tikai cilvēku rūpīgi krātas atmiņas, otrā saposta uzņēmīgu cilvēku sagaidīšanai, arī trešā nonākusi gādīgu cilvēku rokās. Tai Paplakas stacijai sākotnēji bija liela nozīme kā tieši kravas pārkraušanai. No kalna zīvērtiem, no akmeņlaustuvēm veda akmeņus, kurus veda uz Liepāju, Liepājas mola un būvniecībai. Bet paralēli tam šeit atradās ķieģeļceplis. Tad Krievs nopirka no vācieša ķieģeļu cepli, un tos ķieģeļu ceplis bija Kirpičnī zavod Pļeike. Un viņam uzvārds bija Kļepēņins. Viņš ir ļoti slavens būvuzņēmējs Liepājā, kurš ir palīdzējis tramvaju līniju būvēt. Viņam ir pirmā māja 6 stāvu ar liftu, un viņš arī ļoti daudzas mājas Liepājas karostā būvēja sadarbībā ar arhitektu Berčī. Un te viņam bija pašam savs ķieģeļceplis. Vislielākā nozīme tai Paplakas stacijai bija kā kravu pārkraušanas punkts. Ja? Te mēs esam kaut ko mēģinam no tiem elementiem saglabāt. Ja? Šitie uzkalniņi, kas ir, ja? Es izrakaus te cauri, man vietējais būvuzņēmējs Žābina kungs palīdzēja ar tehniku, jo es cerēju, ka es varēšu tās velves atrast. Jo pa to galu ir stumts iekšā vagonetes, ja? Pa turien gāja ārā, un tur taisni priekš bija šausliežu dzelzceļa līnija, pa kuru transportēju uz to staciju, lai vestu uz Liepāju tos ķieģeļus. Tas viss reliefs ir dzīvi ķieģeļi. Man jāsaka, par to Paplakas staciju ir tā. Tagad sāku uz viņu skatīties tā vairāk no malas, un es viņu uztveru kā kompleksu, vispār unikālu, jo te ir saglabājies viss. Varam rikšot bišķiņ, lai drusku jautrāk. Patreiz mēs tātad braucam pa dzelzceļu, un šī vietā kaut kur apmēram sākās bija 3 rindās dzelzceļš. Nākamais, varētu teikt, tā kā tāds objekts ir smago kravu iekraušanas, izkraušanas rampa, kura te bišķiņ bija paplucināta. Šī ēka tātad ir tualete, vienā galā vīriešu, otrā sieviešu, un te ir durvis, kur tās, kas ir redzamas durvis, ja? Tur es nezinu, tur ir metrs reiz metrs ķerrei un slotei vieta. Dzintra Blūma par stacijas īpašnieci kļuvusi pavisam prozaiskā ceļā, bet par to runāsim vēlāk. Vispirms par pašu Dzintru. Daudzi viņu atpazīst kā daudzkārtēju Latvijas čempioni airēšanas slalomā, Barcelonas un Atlantas olimpisko spēļu dalībnieci. Kāds atcerēsies, ka viņai padodas mācīt suņus, kāds zinās, ka tomēr vislielākā mīlestība viņai ir zirgi. Un arī šeit, Paplakas stacijā, to var manīt tik uz soļa. Te arī bijušas rejterapijas nodarbības cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, pagaidām gan tās pārtrauktas. Tātad bagāžas glabāšanas telpa, ja? Te mēs varam iebraukt, ja mēs jau tā braucam un filmējam, ja? Tad mēs varam iebraukt iekšā. Šeit ir realizēts līderu projekts par rejterapijas takas izveidošanu. Mēs viņu pagarinājām, to bagāžas telpu, kur patreiz ir tāds simbolisks zirglietu muzejiņš. Šī ir uzkāpšanas rampa. Pieved zirgu klāt, un lai tur varētu ar ratiņkrēslu uzbraukt augšā. Tad mēs kādus 10 gadus diezgan intensīvi nodarbojāmies tieši šī vietā. Tāpēc arī te tā teritorija bišķiņ palīdzēja sakopt. Jo te tas projekts tika realizēts, ja. Šitās 2 ēkas es nebūtu pacēlus. Viņas bija bez jumtiem, praktiski, ja. Ja ēka ir bez jumta, tad tas nozīmē, ka ēka ir jau postā, jau pa galam. Brauksim tālāk, ja. Šī ir galvenā stacijas ēka, šeit tātad ieeja dienas dzīvoklī, ja. Šitie restotie logi, viņi ir restoti tāpēc, ka tur bija sakarnieku telpa. Šeit tagad, tas loks, ko mēs te vakar ielikām ar dēliem. Te šitās bija galvenās ieejas durvis, un pretī esot bijusi podiņu krāsnes, ja.
bet viņas tur nav. Šeit arī tādam pašam logam būtu jābūt bijis. Te tātad no novada puses ir atzīts kā turisma objekts. Vēl ir viens, varētu teikt, tā kā objekts, ir ogļu iekraušanas vieta, ogļu laukums, kuru mēs tā, sekmīgi uzturam līdzā un kārtībā Latvijas dzelzceļam un izmantojam saviem treniņiem. Bet vēl šeit arī 68. gadā krāmēja baļķus iekšā, kurus veda no tuvējiem mežiem, jo bija lielā vētra 68. gadā. Un šeit esot bijis vagoniņš, un te esot dzīvojuši tie gucuļi, un te arī tad to laukumu izmantoja kā baļķiem. Jā. Te jau ir viss tā pa vienkāršu. Bet, es kaut kā vienmēr esmu uzskatījis, ka galvenais ir saturs, nevis iesaiņojums. Un man galvenais ir, lai zirgi, lai zirgi būtu uzticami, droši, un paklausīgi. Un tas ir pirmais, kas ir vajadzīgs. Palaidais lejā. Galvu es taču nevaru nocelt. Es esmu veca un maziņa. Tā. Laba. Tā, jūs abi divi stāvat atpūšaties tagad. Tad iesim uz staciju, Jā, šis ir viens no tādiem visgrūtāk pētāmajiem dzelzceļiem, ja mēs no vēstures viedokļa skatāmies, jo sākumā, protams, tā ideja bija galvenais dabūt kravas Liepājas ostai, jo līdz ar Sanktpēterburgas Varšavas dzelzceļa izbūvi un tā atzarojumu uz Prūsiju, tās kravas, kas gāja uz Eiropu no Krievijas vidienes, tās pat taisno sāk sūtīt, un Liepājas osta palika tā kā bez kravām. Mēs zinām, Liepājas ostai daudzas priekšrocības, tur bija arī ieguldīti lieli līdzekļi, kaut kā vajadzēja tās kravas dabūt atpakaļ. Vietējie uzņēmēji dabūja atļauju, konkrēti barons Fittinghoffs tur bija galvenais, kurš dabūja atļauju, jo tur jau vajadzēja arī kaut kādā veidā, varbūt, kad kukulu samaksāt. Krievijas cars bija tikai tas, kurš parakstīja to gala lēmumu būvēt dzelzceļu uz Liepājas ostu. Un to pieslēgumu izdomāja, lai būtu kaut kāda saistība jau ar uzbūvēto dzelzceļu Kaišadoras stacijā Lietuvas teritorijā pie tā Prūsijas atzarojuma. Bija tāda liela cerība, ka uz Liepāju tās kravas tagad novirzīsies, jo tur atkal pa ūdens ceļa kaut kādas priekšrocības, bet izrādās, ka švakiet. Tad vēl vienu dzelzceļu uzbūvēja, un atkal tās kravas negāja. Milzīga nauda izmesta, vai ne, un tas dzelzceļš ir normāli nefunkcionē. Tad bija tāda vienošanās panākta ar vienu citu dzelzceļu sabiedrību, kas bija savukārt izbūvējis dzelzceļu no Ukrainas teritorijas, mūsdienās laikam to pilsētu juridiski pareizi sauc par Romniju, bet kādreiz viņi sauc par Romniem. Tad šis te apvienotais Romnu Liepājas dzelzceļš kļuva arī par to noteicošo, pa kuru tika transportētas kravas uz Liepājas ostu. Tad šis dzelzceļš jāuztur par tādu maģistrālu dzelzceļu, Krievijas impērijas mērogā. Pirmais pasaules karš ievies diezgan lielas korekcijas. Tas dzelzceļš sašķērēts daudzos posmiņos un faktiski turpināja savu attīstību, pat nevar teikt, ka attīstība, bet savu eksistenci jau kā atsevišķu valstu dzelzceļa posmiņu. Tas dzelzceļš nedaudz sāka nīkuļot. Padomju laikā tur, protams, kaut kādas izmaiņas bija, jo impērija atgriezās. Saite ar Liepājas ostu bija svarīga arī no Baltkrievijas un no Ukrainas teritorijas. Un te arī parādījās vēl viens aspekts. Tieši šajā reģionā tika iekārtots vairākas stratēģisko, teiksim tā, kodola raķešu bāzes, pirmā no tām bija pie Bārtas, un tā oficiāli tika dēvēta kā paplakas raķešu pulks. Tad iespējams un visdrīzākais, ka tieši šeit tās raķetes tika izkrautas un aizvestas Bārtas virzienā. Vēlāk parādījās arī Vaņodē sava raķešu bāze un Nīgrandē sava. Tā kā šis reģions bija nosēts arī ar citām kara daļām, militāriem, dažādiem pusslepeniem un, protams, visdrīzāk slepeniem objektiem. Tā kā šis dzelzceļš ieguva vēl vienu tādu aspektu. Sākotnēji, kad atklāja šo dzelzceļu 1871. gadā, Paplakā nekā nebija, pareizi sakot, nebija stacija iekārtota, un tā pirmā bija primitīva koka būve. Pirms dodamies iekšā Paplakas stacijā, ielūkosimies, kas notiek Vaņodē un Priekulē.
šīs ir durvis, kur stacijas dežurants nāca ārā, sagaidīt sastāvus pa šīm durvīm viņi nāca. Būtu jābūt ciet, vai ne? Gudrāk jau tas būtu. Priekulas stacija pēc pasažieru vilcienu kustības slēgšanas pagājušā gadsimta 90. gadu beigās priecīgas dienas vairs nav piedzīvojusi. Dažādu iemeslu dēļ tā nav nonākusi pašvaldības rokās un Latvijas dzelzceļa paspārnē turpina nīkuļot. Bet spilgti tā dzīvo cilvēku atmiņās. Tās apkopojusi vietējā novatpētniece un skolotāja Inga Raškova, tā turpinot stacijas un dzelzceļa dzīvi stāstā. Dzelzceļš nospēlēja ļoti lielu lomu Priekules kā zemnieku saimniecības tapšanā par pilsētu. Jo kadreiz Korfiem jau te bija tikai zemnieku saimniecība. Nu labi, mēs sakām vēsturiski mūža. Bet tas ir tas pats, kas šodien zemnieku saimniecība. Un tad, kad 1871. gadā šeit atklāja dzelzceļu, tā laika barons Korfs šeit apkārtnē sāka ap staciju iznomāt zemes gabalus. Un te jau sāka būvēties bijušie zemnieki. Uz viņu bāzes sāka veidoties amatniecība, tirzniecība, un rezultātā veidojās pamats miestam. Es nepateikšu precīzi, kurā gadā, bet Priekula kļuva par miestu. Tāpēc, ka vairs visi iedzīvotāji nebija nodarbināti lauksaimniecībā. Nu, tāds tas kritērijs. 20. 30. gados šeit bija jau tāda tirzniecība. Es nezinu, cik tā laikā Priekulē bija iedzīvotāji, bet veikali bija 27. 27 veikali. Nu, Priekula ir noārdīta. Otrā pasaules kara laikā praktiski visu notīrīja līdz ar zemi. No apmēram 200 mājām vertikālās konstrukcijas saglabājās tikai kādām 7, dažās vietās saka 8. Pārējais viss bija līdz ar zemi. Tāpēc vecā apbūve ir saglabājusies ļoti minimāli, un ap staciju te ir vienkārši klājš lauks. Kaut gan bija pilsētas centrs ar visu tirgus laukumu, ar 3 sāvēkām. 50. gados Priekula uzbūvēja pilnībā no jauna. Es šeit tad paliku pie omāmas, un tad omāma veda mani šeit skatīties vilcienus. Un es pilnīgi kā šodien atceros lielo melno lokomotīvi, liels ritenis, un tas bija augstāks par mani. Un man bija tik spilgta tā bilde, ka es sajūtos maza attiecībā pret to lielo. Kafejnīcu atceros, tur bija ļoti garšīgi zaķauši. Un padomu laika glāzes ar limonādi. Tagad tādu limonādu vairs nopirkt nevar. Priekulē bija savs limonādes cehs. Lai nu kur, bet šeit limonādi vienmēr bija. Man ļoti patīk skaitīt vagonus. Vienmēr, kad pa pārbrauktu brauca vilciens, mēs ar klases meitenēm mēs vienmēr skaitījām vagonus. 50 mazāk nebija. 66, 67 bija maksimums, ko es atceros. Un tad, kad es gatavoju šo pētījumu, es mēģināju aprēķināt, cik tonnas dažādas produktus šeit veda cauri. Paskatījos vagonu tipus, cik tur iet iekšā tonnas. Nu, parasti, jo mums jau tomēr cauri veda arī naftu un naftas produktus. Man dzelzceļnieki pastāstīja, cik vilcienu te bija. Viena diena bija vairāk nekā, man liekas, kaut kādu 11 vilcienu sastāvu gāja cauri. Un tad es sarēķināju vidējo vagonu skaitu, sareizināju ar tonnām. Tas bija apgrozījums. Un tur bija graudi, un tur bija malka, koku materiāli, tur bija minerāli, tur bija preces, tur bija viss. Milzīgas tonnas, milzīgs apgrozījums. Ziniet, kā ir cilvēku domāšana interesanti iekārtota? Svarīgumu atceras un pamana tikai tad, kad kaut kas ir zaudēts. Cilvēkiem gribējās saglabāt. Ziniet, es pat teiktu, netik daudz pašu dzelzceļu, jo viņš jau vairs nebija vajadzīgs. Bija labāki transporta līdzekļi, bija iespējas, tikt uz Liepāju, uz Rīgu daudz citādāk. Bet gribējās saglabāt pagātni, jo pagātne tomēr saistās ar mūsu jaunību, ar zālīti, kura noteikti bija zaļāka, un visiem, un visur, pat Priekulē. Un aizejot dzelzceļam, tu apjēdz, ka aiziet laikmets, aiziet daļa tavas dzīves, un tas ir sāpīgi. Ir saglabāts plānojums, kāds bija. Arī, kā redziet, atstāts lodziņš, kur bija tik tiešām, kur varēja nopirkt biļetes. Ja?
arī grīdu saglabāt, un uz sienām redzat arī nedaudz no tām, kā tad ir bijis iekšpusē. Lejā ir paredzēts tā kā ēdināšanai, augšā ir divu veidu uzņēmēju darbībai, kas ir saistīti ne ar ēdināšanu. Par Vaņodes staciju jau daudzus gadus rūpējas pašvaldība. Pēdējos gados izdevies piesaistīt Eiropas Savienības līdzekļus un no atjaunotajās mūsdienu prasībām piemērotajās telpās gaida uzņēmējus ēkā, kas ir viena no vecākajām dzelzceļu staciju ēkām Latvijā un bagātu vēsturi. Jā, no Vaņodes stacijai nāk klāt vēl viens jau Pirmajā pasaules karā mērķis - lidlauks ar lieliem cepelīnu angāriem. Kādreiz vāciešiem bija nepieciešams, acīm redzot, Vaņode bija ļoti piemērota vieta, kur ir paši cepelīnu angāri vai viņu sastāvdaļas, to mēs zinām, Rīgas centrāla tirgu, arī pa dzelzceļu vesti. Padomu laikā tur bija cita veida lidlauks iznīcinātājiem, un arī dzelzceļš, protams, bija vajadzīgs, lai uzbūvētu lidostu, ir vajadzīgi būvmateriāli, ir vajadzīgs liels apjoms ar daudz kā. Tad dzelzceļu izmantoja, protams, visvairāk arī šādiem mērķiem. Es atceros, kad tais stacijās, piemēram, Vaņodē, vilciens stāvēja apmēram 5 minūtes, un tas vilciens Vaņodē bija stacijā bufete, un tur varēja dabūt žiguļu alu, sakaltu šķilau maizīti un, protams, arī 100 grami. Un tad jau pirms stacijas, jau tai tamburā, vīri jau, kā sakā, bija gatavi startam, jo, lai pa tām 5 minūtēm nopirktu un vēl tikt atpakaļ uz vilcienu, tas bija diezgan liels skrējiens, jo tai bufetē uzreiz bija drūzma. Un bija jau gadījumi, ka viens otrs palika ar. Tā kā arī tā bija. Bet, 100 gramu un ķilau maizīti tajā laikā bija ļoti svarīgi. Cik es zinu, pirms kara vilcieniem šiem, gan glūdas, gan arī šitā, bija ļoti liela nozīme vietējie zemnieki. Zinu, kad uz Augstzemes staciju veda apmēram, tur bija 6 vai 8 kilometri rudenī, saimnieks, kuram bija dzīvdīķi, lielos kubulos ar ūdeni, tais kubulos dzīves zīvis, un viņas krāva uz vilcienu, uz bagāžu un sūtīja uz Rīgu. Pēc kara šeit bija tas sauktais Priekulas MRS, mežrūpniecības saimniecība, Vaņodē viņi bija. Un tad viņiem tepat tālāk bija krautuvi. Visu 44. gada rudeni un līdz pat 45. gada maijām. Šis bija galvenais apgādes ceļš armijai. Tā kā te bija sacelts vesels lērums koka planku ceļu. Grantētie ceļi jau bija samuļļāti, pa kuriem tad arī pieveda, un, protams, ar zirgu pajūgu. Vēl pēc kara mežā varēja atrast, ka, teiksim, ir trāpījis kaut kāds lādiņš, kad zirga skelets, braucēja skelets un pilni rati ar munīciju. Stacijas ēka sevišķi necieta, bet bija cietusi, jo šeit vāciešiem bija bruņu vilciens. Pat cik tās sliedes bija uzspridzināts, viņi nekur nevarēja uz Liepāju vairs tikt, tad to bruņu vilcienu šeit uzspridzināja. Piereiz stacijas ēka arī kaut cik cieta un tā, bet netik milzīgi. Tā satiksmes artērija bija ļoti svarīga. Un es domāju, ka tā bija vai nu liela nelietība, vai liela muļķība, ka šo līniju izputināja. Ja ielūkojamies 1997. gada laikrakstu rudens numuros, tad uzmanību piesaistīs vaņodnieku neatlaidība. Virsraksti vēsta, ka viņi gatavi pat badoties, lai tikai neatņemtu pasažieru vilcienu, sarīkojot Vaņodes barikādes. Tajā laikā, ja nemaldos, 3 vai pat visu 4 nedēļas, pirmie virsraksti visās presēs bija par Vaņodi, jo cilvēki bija tik pret, kad šo dzelzceļu grib slēgt, noņemt to vilcienu. Un tad tur diezgan liela tā jēzga bija, brauc arī ministrs, ja nemaldos toreiz, un bija liels gājiens. Un tajā laikā es pusaudzis laikam biju, cilvēki sēdēja uz peronas, kā jau piketā, tur viņi visu nakti tur uz maiņām sēdēja, pa visiem tur nesa pusdienas. Tā jēzga bija diezgan liela, un vakarā bija, ja nemaldos, arī diskotēkas. Un mēs kā jaunieši, devāmies arī šeit un palīdzējām piketēt. Bija iesaistīts viss paudzes. Arī atceros, mans ops arī bija viens no tiem, kas tur piedalījās. Saprotu, kad sākumā tā kā apsolīja, ka viņi atstās to vilcienu, bet tad tur tā interesanti bija, kad ir
iedot šī kaut kāda dotācija, bet tad tur atkal bija pareiķinājuši, ka tas tikai mēnesim pietiek, ja, kad bija iedot priekš 2 vagoniem, tur tik liela tas, kas velk to, ne, kad ar tā īsti atrada veidus, kā pierādīt to, ka tas šausmīgi dārgi sanāk. Tā vismaz, cik es atceros arī pēc tiem nostāstiem. Viņi tagad sauc par staciju, lai kā tas arī būtu, un kas šeit droši vien būs. Viņi vienalga skaitīsies, ja kāds teiks, kur tad dosimies uz staciju, ja, vai šeit būs šāds vai tāda lieta, bet tad var redzēt, ka tie nosaukumi jau šeit paliek par vienu objektu sakoptāku vairāk un saglabāsies, un katrs varēs atcerēties, jā, te bija stacija, labi, nekursē tas vilciens, pilda citas funkcijas, bet tā kā domāt priekš cilvēkiem. Redz, šito plāksni, piemēram, Jana Kalve, personīgi atveda industriālais mantojums turismam. Paldies, Jāna! Kad 1997. gadā Dzintra sāka saimniekot stacijai līdzās esošajās mājās, tajās nebija ūdens. Dziļrubums tiem laikiem izmaksājas pārāk dārgi, tāpēc Dzintra sākus meklēt citas iespējas, arī skaidrojot, kam pieder ūdens pumpis pie stacijas. To staciju mēģināja ļoti daudziem cilvēkiem iesolīt. Te bija angļi, kas gribēja pirkt, te vēl visādi. Un es pazinu Bogdanovu kungu no Latvijas dzelzceļa nekustamo īpašumu aģentūras. Viņš jau arī tā kā, mani zināja, un es viņam saku, kam tas pumps tur pieder tai perona galā? Jūs apmēram spējat iedomāties tos apjomus, kad visu devu uz privatizāciju, ja? Pumps tas ir tāds viens punktiņš, jā, tur tai kartē. Un viņi nebija uzņēmuši bilancē. Bet viņi uzņem viņu bilancē, un laiks ir pagājis jau no tā laika, un tas pumps maksāja 2,45 lati, kā šodien atceros. Un Bogdanova kungs man zvana un saka, Blūmas kundze, jums ir jāņem tā stacija arī. Es taču to staciju nevienam bez ūdens nepārdošu. Es taču nevaru taisīt valdes lēmumu par 2,45 lati. Es tā pareiķināju. Cik tā stacija tad maksāja? Vienalga lētāk nekā izrakt to. Tā es nopirku staciju. Kad tev kaut kas pieder, tad par to ir jārūpējās. Es domāju, ka viņi to savu pielietojumu kaut kādu atradīs. Dienests dzīvoklis bija, kur dzīvoja īstenībā vispār mana dēla klases biedra vecāmāte šeit dzīvoja pat kaut kādu brīdi. Ja? Par šito te magnetofonu ir stāsts tāds, ka man mamma ļoti gribēja, lai es spēlēju akordionu. Es arī viņu spēlēju, bet kad es jau nācu tādā vecumā, tad vairs jau nevaru neko pateikt, te es pārdevu akordionu Veltmeisteru un nopirku šito magnetofonu. Kāda laime, ja? Māte bija dziļi nelaimīga, protams, ja? Šitas īstenībā radioaparāts vispār tā kā darbojās, tur ir plates, ja? Cik es savu māmu atceros, man māma visu laiku kaut ko izšūt. Piemēram, pastieties, birstes, ja? Birstes. Es zinu, ka mums tur stāvēja birste, ar ko, nopucēja, ja, tāda. Te vēl būs visi tie godaraksti, medaļas, visas tās PSRS čempionāti, visas tās medaļas te kaut kur, te būs visas sienas, te būs nokarināts, ja? Tad arī būs iespēja kaut kādas mammas te albumus nolikt. Ziniet, man gribētos viņi te tās istabiņas uztaisīt tā, kad ienāk iekšā un kad jūt, tas cilvēks ir tikko izgājis ārā. Ja? Ka viņš te dzīvo. Raidījuma noslēgumā parasti iepazīstinām, par ko tad runāsim nākamajā reizē. Šoreiz es vēlos pateikt paldies visiem raidījuma cikla Tiksimies stacijā skatītājiem. Sezona ir noslēgusies. 8 raidījumos esam izstāstījuši vairāk nekā 20 staciju stāstus, kuros vilciens vairs nepietur, vai arī pasažieriem tās tā īsti vairs nav vajadzīgas. Visus raidījumus varat noskatīties arī interneta vietnē rtv.lv. Un iespējams, tiksimies arī nākamajā sezonā.